Re, viss ēters ir te! Vilku ģimenes jaunākais dēls no bērndārza aizvedis un paslēpis savu meitu, nepaziņojot par to bērna mātei un uzbrūkot viņas jaunajam draugam. Lai jaunajam tētim nebūtu problēmas ar likumu, palīgās tētis gan viņa vecākais brālis, gan tēvs, taču visu trīs vilku ģimenes vīriešu savstarpējās attiecības ir tik komplicētas, sēnu aizvainojumu pilnas, ka risināmo jautājumu vakar gaitā kļūst arvien vairāk. Tā ir salauzta. Šīs izrādes tādu. Doma ir ar cerību, nevis ar noraidījumu, nu, pret dzīvi. Un tāpēc man šķiet, ka arī tie personāži, viņi kaut ko ir sapratuši. Nu, tās nakts garumā, jo izrādes darbība notiek vienas nakts garumā, viņi ir kaut ko uzzinājuši par sevi, sapratuši par tiem cilvēkiem, kas ir viņa ģimene, kaut ko jaunu. Un tas vienmēr ir svētīgi, man šķiet. Maskulīnais gabals par to, kā lietas var ātri un viegli atrisināt, kad tiešām ķeras klāt kārtīgi džeki pie ģimenes lietām pareizteiti. Varējām tā brīvi, kā saka, izpausties un radīt kaut ko tādu, kas, es domāju, ka aizies pie mūsu cilvēkiem. No sirds. Dramaturģe Rasa Bugavičuta pēc stāst, ka ideja Lugai dzimusi saskatot vizuālu līdzību trīs Liepājas teātra aktieros. Tā kā katrs no viņiem pārstāv savu paaudzi, radusies doma runāt par tēva un divu dēlu attiecībām. Viņiem visiem trim ir tāda kaut kāda līdzīga faktūra, sejas, arī ķermeņu uzbūves, un man kaut kā šķita, ka es gribu būt pirmā, kas to izmanto. Tā lielākā morāla laikam ir tā, ka ģimene ir tā pamatvērtība, kas mums ir, lai kāda tā būtu, lai ko tas arī katram nozīmētu. Au! Vecajiem balss nav. Smejieties! Ines Ķester, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.